visiem, jā, mēs bijām Keļā, tas ir netālu no Strasburgas, veikals, Krieva veikals hazaina. Jā, nu, un attiecīgi mēs te mazliet iepirkamies. Tā, nu, sāca sieviņš. Nu, kartupelīši, viss smagākais. Tas ir kas tā liels, iepatikās 4 kg. Jā, jā. Tālākais. Tā, reku latviešu tortu nopirkam. Kilograms, kilograms. Maksā 11... Medus kūka, jā. Medus kūka Latvijas maiznieks, 11 eiro. Es nezinu, cik Latvijā, tā kā varat pēc tam rakstīt, jā. Tam es viņu pavirs uzlikšu. Jā, jā. Tā, paņemam. Es iemīlējos, es ar gabaliņiem šitādi, es nezinu, kas viņi skaitās, jā. Es skaldīti vai grubļonē, jā, nu, aļhie. Jā, tā, un te mēs ieraudzījām... Тёща, Галя, я, для, ну, чат и любимого зятя, то есть я прежде маны, ну, ман, то, ман, тёща и Галя, мне ничего Галя, я, я, так, а, ну, вот так, слетынись, я, там мы с, считают мантынь, Чучкелла, я, Чучкелла, но грузис, ну, то есть, без там эдисим, стастисим, лёд липит, неку, касы, касы, Vinogas un tur kaut kāds... Jā, jā, nu pēc tam izstāstīs. Sūlas tur ir. Jā. Sieva pateica, ka es nezinu, kas tas tāds ir čak-čak. Jūs zināt, kas ir čak-čak? Kas tas tāds ir? Skud, nu tas ir šitie tie, ka kā viņš saka, šitās kukurūza ar medu. Ā, nu tas nezināju. Nu, jā. Pēc tam salikšu kārtību. Tad mēs izdomājam, ko mēs vakariņās? Nu, protams, ziltiņu. Jā, noliec maliņā pagaidām, jā. Tad izdomājam poļu, mums šitādi te neīsties, neīstiekājums ikri. Lāsis, jā. Paņēmām vēl padzerties meitei, poļu viņai ļoti garšo šitāds. Jā. Protams, kā te bez cīsiņiem. Kā te bez cīsiņiem. Bērnu cīsiņu paņēmām, paprovēsim. Jā, meita mīl mums šitos. Jā, proteīns from fish. Jā. Tad vēl paņēmām šito teica, ka YouTube kaut kur viņi redzēja kaut kas tur garšīgi. Nu, ok, paņēmām. Manā putru. Jā, jo vācu manā putru man nesanāk kaut kā garšīgā Krieva veikala. Jā, Krieva veikala manā putru. Tālākās paņēmām latviešu stieriņus. Jā. Baltais. Šitie bija pa 49, tie marmelādu. Vanīļas, laikam, un šokolādes, jā. Jā. Un paņēmam saldos. Saldie sieriņi, reka, visi ar rozīnēm, meitenes bez rozīnēm. Tas ir pa 99. Jā. Ot. Un, protams, paņēmam sev, es paņēmu belašiņu, uzsildīju mums, un tam līdzīgi kopā pa 4 gabaliem 4,53 sanāca. Jā, viņš ir vairāk kā eiro. Vairāk kā eiro, bet kaut ko silpi. Un paņēmam līdzīgi kvas, sakot, Baltkrievu, sakot, ka garšīgs, jā. Ok, jā, tā kā visiem sakam paldies, ka skatījāmies. Ja jūs iet, varat redzēties arī kaut ko latviešu atrast Krieva veikalā Vācijā. Jā. Tā kā visiem paldies, līdz nākamajai reizei.